Re, viss ēters ir te! Palīdzēt nosargāt brīvību. Ar šādu domu vairāk uzņēmīgi ļaudis savākuši ziedojumus, lai nopirktu un uzdāvinātu Ukrainas armijai automašīnu un dronu. Dāvana līdz ar tās sarūpētājiem šodien devās ceļā un turpina Madara Līcīte. Afidus automašīna Ukrainas armijā iegādāta par savāktajiem ziedojumiem. Tieši Ukrainas karavīra žurnālistam Matim Klimovičam bija atklājuši, ka viņiem ļoti noderētu jauna mašīna. Šis pelēkais ir sudrabotais vilks. Šī mašīna ir netiek tā vienkārši uz dullo vesta kaut kur, bet tiek vestas noteiktai Ukrainas armijas vienībai, proti vienam izlūku vadam, kas mana beidzamā komandējuma laikā Ukrainā lūdza, vai mēs nevaram to izdarīt. Un lūk, te ir rezultāts. Tā ir mūsu sabiedrības lielas daļas atsaucība. Ja mēs ticam, ka Ukraina izdzīvos kā demokrātiska valsts ilgtermiņā, tad tā ir jāsniedz palīdzību jau šodien. Uzsver dāvanu sagādātāju. Ukraina šobrīd stāv un krīt. Vairāk kā 15 tūkstoši kritušo arī par mūsu vērtībām. Tā kā tas ir tikai vairāk kā saprotaši, ka mēs ar šādu mazu devumu šo spēkratu un vēl dažām kaisnovērošanas spējām palīdzēsim Ukraiņiem labāk turēt frontu. Latvijas dāvinājums Ukrainas karavīrus Doņeckas pievārtē sasniegs jau tuvākajās dienās. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.